puses tautas izvēle tagad izteikta nepārprotamos skaitļos. Taču šīs un turpmāko dienu intriga vai un kādas pārmaiņas Latvijas vēsturē nesīs šis skaitļu un rezultātu rindas. Par to šovakar LNT ziņu un top 10 apvienotajā speciāla izlaidumā. Kā cilvēki Latvijā vērtē vēlēšanu rezultātus, to šodien izzināja Kristīna Ozolniece. Vieniem vilšanās un sašutums, citiem prieks un gandarījums. Tieši tik dažādi ir viedokļi par vēlēšanu iznākumu. Par tiem vairāk jau tūlīt stāstīšu. Viesu studijā Haralds Burkovskis. Jā, labvakar, Andri, labvakar, skatītāji. Šeit viesu studijā mēs tiksimies pēc īsa brīža ar 5.11. Saimā iekļuvušo politisko partiju vadītājiem un pārstāvjiem un runātu par tuvāku un tālāku nākotni un par viņu noteiktām izvēlēm. Arī neaktīvi esam balsojušies vēlēšanās, skaitļus un viedokļus apkopojusi Svetlana Leitāne. 11. Saimas vēlēšanās iedzīvotāju aktivitāte viena no zemākajām atjaunotās Latvijas vēsturē. Un tātad Centrālā vēlēšana komisija šobrīd ir apkopojusi balsis no visiem vēlēšanu iecirkņiem. Izņēmums ir tikai viens iecirknis Amerikas Savienotajās valstīs Sietlā. Tur konstatētas nelielas nepilnības un visticamāk dati no šī iecirkņa tiks saņemti rīt. Bet ar pašu jaunāko informāciju par apkopotajiem datiem tiešraidē pievienojas mans kolēģis Ivo Jurkāns. Labvakar, Ivo! Sveiks, Andri! Ārkārtas vēlēšanās ir triumfējis saskaņas centrs. Rezultāti liecina, ka par to nobalsojuši gandrīz 260 tūkstoši 28,4%. Zatlerā Reformu partija debutējusi ar otru labāko rezultātu. Partija saņēmusi 20,8% vēlētāju balsu. Trešā populārākā ir vienotība ar 18,8% balsu. Savukārt par Nacionālo apvienību nobalsojuši 13,9%. Saimā vēl ir iekļuvusi Zaļo un Zemnieku savienība ar 12,2% lielu atbalstu. Un ieskatīsimies, kā rezultāti ir veidojušies reģionos. Rīgā ar 41,6% uzvarējis saskaņas centrs, savukārt Latgalē par saskaņas centru balsojuši pat 52% vēlētāji. Pārējos trijos vēlēšanu apgabalos uzvaras lauras plūkusi Zatlera Reformu partija, par to Zemgalē balsojuši 25,8%, Kurzemē 25,7%, bet Vidzemē 25,5% vēlētāji. Tā liecina Centrālās vēlēšanu komisijas rezultāti. Andri? Ņemot vērā šos rezultātus, vai ir zināms vietu sadalījums nākamajā saimā? Jā, Centrālā vēlēšana komisija šodien ir apstiprinājusi vietu sadalījumu jaunajā saimā. Un visvairāk balsu tātad ir saskaņas centram, un šis politiskais spēks parlamentā iegūst 31 vietu. Otra lielākā pārstāvniecība būs Zatlera Reformu partijas frakcija ar 22 vietām. Vienotība parlamentā pārstāvēs 20 deputāti, Nacionālo apvienību 14, bet ZZS būs 13 vietas saimā. Oficiālos rezultātus, minot arī, kuri deputātu kandidāti, skaitot svītrojums un plusiņus, būs iekļuvuši saimā, Centrālajai vēlēšanu komisijai jāizsludina ne ātrāk kā 4 dienu, bet ne vēlāk kā 3 nedēļu laikā. Andri? Jā, paldies, Ivo. Tad saimā iekļuvušas 5 partijas un visvairāk vietu būs saskaņas centram. Pēc vēlēšanu dienām jau sākušās pirmās oficiālās sarunas par iespējamās koalīcijas veidošanu. Uz kopīgu darbu nākamajā valdībā cer Zatlera Reformu partija un vienotība, taču tam nepietiek balsu, lai izveidotu vairākumu valdību. Koalīcijas iespējamie modeļi ir vairāki un pagaidām pāragri prognozēt, kuras partijas būs nākamajā valdībā. Turklāt koalīcijas veidošanas procesā oficiāli vēl nav iesaistījies vēlēšanu uzvarētājs – saskaņas centrs. Stāsta Gatis Suhoveckis. Pēc vēlēšanu dienā iniciatīvu par koalīcijas veidošanu uzņēmusies Zatlera Reformu partija un vienotība.